Re, viss ēters ir te! Ideja par šo izrādi radās šeit Zeļielas parkā, pieguļojošajā parkā, kur tika uzstādītas jaunas zīmes ar norādēm uz Rīgas cirku un kvadrifronu. Un tad kādu dienu mēs attapāmies, ka jaunieši bija atstājuši uz šīm te zīmēm tās augtos tegus jeb parakstus. Un tā teātra apvienība kvadrifrons aiz apķēpātajām durvīm sāka vākt un pētīt pusaudžu stāstus. Kopumā tie bija ap 200, no kuriem daži desmit iedzīvojās digitālajā iestudējumā TAG. Tu attapsies gandarīts. Fragments no tā jūs šobrīd redzat. Tā ir izrāde, kurā ir viens aktieris, bet ļoti daudz un dažādās formās. Un, ja sākumā viņš ir tēls, kas ir šīs te lekcijas vadītājs, tad pēc tam ja viņš jau kļūst par šo te jauniešu balsi, stāstot jauniešu stāstus. Aktieris Jānis Krūnis spēlē konsultantu Pēteri Vainagu. Viņš vēsta par sadzīviskiem, dramatiskiem, komiskiem un traģiskiem notikumiem, kas jauniešos ir atstājuši neizgludināmas pēdas. Bija ļoti grūti lasīt stāstus, kas jau jauniešiem, kuriem nav pat 20, apraksta tādas pieredzes, ar kurām es savā dzīvē neesmu saskāries, kas ir dažādas gan pašnāvnieciskas tieksmes, gan mobings un tam līdzīgi. Un līdz ar to, tas laikam ir tas, kas visvairāk paliek atmiņā, bet, protams, ka ir arī daudz pozitīva. Iestudējuma veidotāji uzsver, ka šī ir dzīvā izrāde ar digitālās tiešsaistes elementiem. Pandēmijas laiks mūs ir pieredinājis un varbūt pat nogurdinājis ar online izrādēm, tomēr kvadrifrons šim darbam izvēlas tieši šādu formātu. Šis ir tāds universāls variants, kā sasniegt savu skatītāju. Arī šis jaunieši, kur teiksim, varbūt tās ir skolā, varbūt kopā ar skolotāju, viņiem tas teiksim, neizmaksā tik dārgi braukt sakāpt visiem autobusā, braukt uz teātri, veselu dienu pavadīt. Lai kaut kur nokļūtu, braukt atpakaļ, un viņi var visu kopā klasē noskatīties, pēc tam pārunāt, teiksim, šīs lietas. Tās tēmas ir tās jauniešu tēmas, kas viņus skar un satrauc. Tag, tu attapsies gandarīts, pirmizrāde ir gaidāma rītvakar. Pavisam šobrīd ir ieplānotas 4 iestudējuma translācijas. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.